Raitis un Ieva iepazinās pirms 5 gadiem dzīvoklī, kuru Ieva dalīja ar Raita grupas biedru. Tajā pašā vakarā viņš meiteni uzaicināja uz savu koncertu un jau pēc 2 nedēļām pāris uzsāka kopdzīvi. Mēs pīpētavā runājām par dzīvi mežā un sēnēm. Un tad viņš man uzaicināja uz savu koncertu tajā pašā vakarā. Viņa piesaistīja ar to, ka viņa bija tāda stipra atšķirīgāka no pilnīgi visām meitenēm, ko es biju saticis. Ļoti mežonīga un ekspresīva. Bet kā jūs nonācāt līdz kāzām? Es biju tādā vipasanā meditāciju retrītā uz 10 dienām. Tad tur visādi procesi notiek un es redzēju vīzijas nākotnes. Un es redzēju, ka mēs procesamies. Ok, bet kāds bija bildinājums? Čo aizveda mani uz pļavu un rādīja tā tālumā. Un es tiešām tur skatos. Un tad viņš nokristas celīšu un pasniedz man recentiņu. Kāzas mums būs ar tādu indiešu tematikas pieskaņu, jo es uzskatu Indiju par savām otrajām mājām. Tā es arī iemīlējos Raitī, jo man arī no bērnības Indija ļoti tuva. Indija abiem ir tuva, tas skaidrs, bet nu pārbaudīsim saskaņu arī citos jautājumos. Kāds ir viņa viskvēlākais sapnis? Gan jau spēlēt uz mega lielu skatus. Apceļot pasauli. Un par ko sapņo viņa? Apceļot pasauli. Aizbraukt pameditēt alās ar mūķenēm. Kāda bija viņa pirmā dāvana? Šeit vēstule un zīmējums. Plūme. Kāda ir viņas pati kaitinošākā rakstura īpašība? Viņa ir neloģiska. Kāda stila deju viņš nekad nedejot? Baletu. Baletu.